Sergejs Gobovs, Jelgavas komandas treneris. Pēc zaudējuma 0-4 Daugavas Rīga komandai. Kādu komentāru par spēli? Nu, katrai spēlē mums būs savs uzdevums, ja, tas, protams, ka rezultāts ir svarīgs, bet šodien mums nebija pamats galvenais uzdevums tā ieņemt kaut kādu rezultātu, ja. Protams, labi, ka vinnējam, nu nekas, bija savas uzdevums, mūsu taktiskas uzdevums. Saspēlēt bišķiņ, ja, tāpēc ka mēs tāda sastāva vispār nekād nespēlējam. Nu, pretinieks ir tas pats principā līdzīga situācija, bet Bija varianti mums jā, pa rezultātu runa. Ja mēs pirmie Denis Petrinka tur no 3 metri iesit golu, kaut kāda 10. Minūte tur bija moments, es domāju, ka bija cita spēle, jā, jābūt citai spēlei. Nu, nekas, nebija obligāti tā kļūdas pēc sodiem, jā, mēs dabūt divas 11 metru sodi sitinie un tas, nu, tas salauš, man liekas, ka bišķiņ tā spēle, jā, spēles gaita, bet Mēs šodien strādājam par taktiku, par fiziskās kondīcijas, mēs trenējamies tikai, nu, tāda sastāva tie spēlētāji, viņa trenējas tikai, cik tur, divas treniņas mums bija, ja? Viens bija krosiņš un viena treniņa bija šeit olimpiskā centra, ja? Un tas, protams, ka bišķiņ tā būs grūti. Nu, nekas bija, es jau redzēju, ļoti daudz jaunie cilvēki no dublera komanda, ja, tur, Es man liekas, ka pēdējās 10-12 minūtes spēlēja vairāk dublera komanda nekā pamats sastāvā spēlēt. Lai viņš mācas, lai viņš tā dabūt savas bagažas, savas tā pieredzi, ja? Lai viņš mācas katru minūtu, viņam ir ļoti svarīgs. Būsim vēl viņam dot kaut kādu iespējams šansi, ja? Lai viņš to izmanto tikai. Tas tikai no viņam atkarīgs. Paldies!